Nu, tad esiet sveicināti kārtējā šovā 45. šovs pēc kārtas, un es šoreiz gribētu sākt ar pašu svarīgāko, kas ir Latvijā noticis Cieleviņai, leģendārajai Cieleviņai, ir jauns updates, kas, man liekas, ir vēl retāk nekā, es nezinu, reizes 100 gados kaut kādu Halilei komētu palido mums garām. Cieleviņai updates, Ziemassvētku edition, svētku Cieleviņa ar piparkūkām. Tas man bija jāpasaka. Jo Cieleviņai jauns updates. Tas tev nav jauns Matrix, jauns zirnekļa cilvēks iznācis. Nē, Cieleviņai ir updates. Tas bija svarīgākais. Jā, savukārt, ja man laiž pie vārda, tad es uzreiz, protams, visus sveicu ar to, ka tuvojošie Ziemassvētki, nu, kā saka, arī ir piepildījuši veikals un visas pārējās vietas ar Ziemassvētku melodijām. Bet es esmu mazliet Edgar satraucies, jo vai tiešām šis būs pirmais gads manā mūžā, kad es nedzirdēšu Wham! Last Christmas. Un mēs atceries esam sadarējuši par to, kurš ilgāk noturēsies. Nedzirdot. Ir jau 17. decembris, draugs. Ir jau 17. Jā, ir 17. decembris, un es atzīšos, es vēl neesmu dzirdējis. Es neesmu. Es riskēju katru piekdienu izķerties kaut ko, tad, kad klausīsies Spotify jaunās mūzikas playlists, ja, riskēju, ka kāds būs uztaisījis to cover versiju, ja, bet tieši vēl izpildījumā. Nē, es arī cover versijās neesmu dzirdējis. Un nav tā, ka es speciāli visu tikai iet ar savu Depeche Mode ausīs. Ja, tā kā, nē, tā nav. Speciāli Es saprotu, ka pagājušajā reizē tu tieši ievadā teici par to, ka ir ļoti forši, kad, nu, kad cilvēki raksta pavāru grāmatas, jo tās ir vienīgās grāmatas, ko viņi savā dzīvēs var uzrakstīt. Jā. Tad saprotu, ka tu esi pamanījis šodien, ka kāds ir izdevis pavāru grāmatu. Ir vēl es ieslēdzu rīt panorām, un tur atkal kaut kāda sabiedrībā populāra cilvēks stāsta, cik forši tomēr ir uzrakstīt pavāru grāmatu, un kas un kā, un es domāju, nu, come on, Peterson. Kāpēc mēs tam esam izdevuši savus 444 veidus, kā atkortiet alus pudeli drukājumā versijā? Vāciņš jau ir gatavs, kā tu zini, ja? Jā? Atliek tikai sarakstītos. Būs ikdienu 444 veidus pierakstīt, pavāru grāmatu būs gatava. Nopiet, man tas liekas kaut kāds tik stulbs trends. Kas Latvijā vēl nav izdevusi pavāru grāmatu? Nu, atskaitot mūsu audus, jā. Atcerieties, es jums teicu, ka ir jāņem bungas līdz. Ļoti būtiski, ka jūs nepaņēmāt bungas līdz. Nu tā, es teikšu, ir viens slikta ziņa, rododendrs ir novītis, jā, puķi ir pa galam, jā. Kā saka, bija, kā saka, piedzima tāda maziņa, tāda neliela, tā kā gribēja uzplaukt. Tā kā gribēja kaut kur spraukties pret sauli, bet nosprāga. Nosprāga. Dienās vārā tas plantiņš. Gribējās vēl sauli sveikt. Jā. Iramājies. Jā, kā var ziemas vidū pilnīgā salā taisīt koncertu, es to sauc par koncertūri, un nosaukt to par rododendru. Sauc to par sniegvīru, sauc to par, es nezinu, sniega lāpstu. Sauc vienalga kā... Kāpēc par rododendru tu viņu nosauci? No? Šito kadreiz viņa autobiogrāfijā gribētu izlasīt. Tad, kad viņa ieliks tvaiķenē, tad viņam būs laika rakstīt savu grāmatu. Ne pavāru grāmatu, bet Jā, bet, stāvs, tā viņam varēja labāk, viņš būtu rakstījis pavāru grāmatu, nevis nodarbojas ar tām stulbībām, ko viņš dara. Jā, var sakot, runa visiem ir par Aldi Gobzemu un viņa atbalstītājiem, kuri šonedēļ satricināja. Jo Latvijā tomēr tā ir, ka 1000 cilvēku, tas ir daudz, jā. Mm-hmm. Bet es tā pavēroju to tiešsaistu un redzēju, ka nu, kādā pasākumā tas viss izvērtās pēc tam, ka tur principā centrālās lietas bija blondīnas un brunetes uz kaut kādu paaugstinājumu, kuras tur dejoja. Un alkohols fokusā, protams, viņam nevienam cilvēkam tur neinteresēja kaut kāda varas gāšana, vai ja tu viņam pajautātu, kas ir valsts prezidents, viņi noteikti atbildētu, ka Krišāns Kariņš. Bet sakot,
tiem cilvēkiem viss bija ļoti dziļi pie kājas. Tas, ko Aldis tur ir sludinājis atņirktiem, kā saka, zobiem. Zini kā, es iesaku EdRTV paskatīties, viņam ir forši pusstundu reportāžu tagad YouTube ielikt šīs šajā nedēļā otrajā pusē, viņš to ir izdarījis YouTube EdRTV. Pusstundā visa esence par to ārprātu, par to debilismu mums cilvēku stulbumu, kas tur bija sapulcējušies, kas tur notika un kā. Es ik pa brīdim pieslēdzos tajai tiešraidei paskatīties, kas tur notiek. Bija smieklīgi. Pēdējo reizi, kad es kaut kad pieslēdzos, kaut kad jau pār desmitiem vakarā, viņi bija tikuši līdz Zacenei. Aldis šausmīgi bēdīgi paskat ģīmi kopā ar dažiem faniem. Es nezinu, kas tas bija uz kaut kādu mašīnas kapotu vai kas, bet kaut ko dziedāja. Mums kukainīts pa jūru peldus. Domāju, ārprāts tas izskatās, zini, pēc tādām, tādas kāzas trešās dienas rīts. Pilnīgas atkāzes kaut kādas. Jā, trešajā dienā, kad tur vēl tie daži, kas vēl nu, kaut kāda X pēc vēl nav nolūzuši, tur tie, kas vēl mēģina kaut kādu jautrību uzturēt. Mm. Nu, oj, vecī, tādi izmisumi es pēdējo reizi, man liekas, redzēju Anglijā, kad es biju, man bija tas gods tikties ar cilvēkiem, tusēties ar cilvēkiem, kur rīkoja slavenās grupas A Europa koncertūri, un tad, kad uz vietējo to Anglijas, to veco ļaužu pansionātu ieradās pats mēs cilvēki, tad es kaut ko tikpat izmisu, tādu pašu izmisumu redzēju viņu acīs. Kas kam netraucēja pēc dažiem gadiem šie paši cilvēki, kas organizē šo superīgo tūri, viņi piekļāvās uzmīm kādai partijai? Kā? Nu jā. Nu jā. Kā. Bet zini kā, es teikšu, tur, kas man tā sajūta bija tāda, ka tas ir līdzīgi, tā, kāpēc lietas neiet uz priekšu? Lietas neiet uz priekšu, tāpēc, ka nav disciplīna, nav organizētība nekāda. Viņi... Tur varbūt ir 3-4 sakarīgi domājuši cilvēki tajā visā pūlī, kas visticamāk ir kaut kas tūp pie organizatoriem, un viņi ir super lielā mazākumā. Viņi var darīt, ko viņi gribi, viņi to pūli nekādi nevar dabūt pareizajā virzienā. Tas ir apmēram tāpat, kā es to varu mēģināt salīdzināt. Es zinu, ka daudz man par šo tūlīt pārmetīs, bet man pofīgi ar Baltkrieviju, ar Baķku. Tad, kad opozīcija, es vienkārši pats esmu bijis divas reizes Lukašenko vēlēšanas, nu, tā kā no malas skatījies, toreiz kā žurnālists brauc uz Mīnsku atspoguļot. Nu, tik novērotājs, jā? Nu, nē, es tu kā panorāmas korespondents un tad pirms tam viss notiek. Radījumi. Un es atceros ļoti labi to, ka tie opozicionāri, viņi bija tik neorganizēti, tik, nu, vienkārši tā revolūcija nevar notikt, ja tas nav organizēti. Jo, paskaties, valsts pusē viss ir organizēts, ir reglaments, ir struktūra, visi zina, kurā brīdī kāds režīms ir jāieslēdz. Jā, piemēram, tagad, piemēram, sanāk tik un tik cilvēki, tas skaitās oranžais režīms, sanāk tik un tik, sarkanais režīms. Tas nozīmē, ka kaut kādas darbības tiek veikts. Ja? Opozīcijas pusē nekas tāds nav. Viņi ir sanākuši vienkārši pie vārtiņiem padziedāt un pēc tam izklīst. Baltkrievijā pagājušajā gadā augustā notika tieši precīzi tas pats. Cilvēki iznāca ielās, viņi nesaprata un nezināja, ko gaidīt. Viņi vienkārši iznāca ielās, pieslējās kaut kādam lielākam baram un tad tas bars izklīd. Un viss. Un tā kā bija tas protests, tā kā nebija tā protests, nevar īsti saprast. Tā kā, ja jūs gribat taisīt revolūciju, reku te viens padoms no Tēvoša Pētersona, organizējieties kaut kā disciplinu, ja uztaisiet kaut kādu struktūru tam pasākumam. Un gal beigās tā, lai katrs zin, kam kāda vieta ir, un tā, reku, Gobzem kungs, jums padoms, reku, no manas bez maksas. O, oh, klau, 2 miljoni kukuļus, 2 miljoni, klausies, es ņemtu kukuļus tonnām, man neviens nedod, bet ir baigā problēma, iedomājies, ja tu domā, ka tu saņēmis 2 miljoni kokteili, 2 miljoni kokteili, nu tik tu zaļ padzīvos, nu tik tu pirks, nu tik tu brauksi, nē, nebūs tā. Tu dzīvos paranojā, kad tev atnāks, kad tev sašņorēs, kad tev atnāks pakaļ, kad tev kāds nostručīs. Ko tu darīsi ar nelegāliem 2 miljoniem? Nu, tas Breaking Bad es saskatījies, come on! Jā, nu, es protams, iedomājos, jā. Nu, tur, teiksim, kāds 20 tūkstoši tur paslaucīt zem tepiķi.
200 tūkstoši tur mēģinātu paslaucīt zem tepiķi, bet nu, tam jābūt tādam lielākam tepiķim tādam, jā. Jā, nu, mēs patams runājam par to, ka Rīgas domniekam, kā viņam bija, piedāvāja kukuli. Mātiņš Kosovičs, no, viņš ir progresīvais. Progresīvais. Nu, viņš progresīvi arī attiecīgi noziņoja visu to. Bet tā, klausies, es vienkārši domāju, kāpēc tieši viņam? Es tā sāku domāt, pagaidu, kādā viņš tur kaut kādā komitejā, komisijā, kur viņš ir? Jā, jāiegūglē ātri. Es vispār nezinu neko par visām šīm lietām un kā. Ja man vajadzētu kādreiz kādam kaut reiz mūžā mēģināt kaut piecīt iedot kukuli, es pat nezinātu, kā uzsākt sarunu un kā, ko darīt. Un kam dot, kāpēc dot, kāds man no tā būs labums un viss šitais. Varbūt vienkārši es esmu pietiekam liels nabaks, lai man nebūtu ne varas, ne naudas. Ja, tā kā es neesmu varas naudas runātājs un man... Nav vispār idejas, kā tas viss noteikti, tāpēc kāds zina, ka kāds ir kaut kur kukuļojis, bet nu 2 miljoni tas ir baigi nopietnais cipars, un pie tam cilvēks vēl godīgi aiziet pasakt. Es nezinu, man liekas, man būtu bail, ka es iet, ka man vēl nesašņonē. Ā, tev kukuli un neņēmi. Nu, kāpēc tu neņēmi? Ne jau divus, Eglīt. 2,1. Un tas komats viens. Kāpēc komats viens? Kāpēc ne divi? Bet kāpēc komats viens? Tas ir vairāk man satrauc. Bet es skatos, viņš ir finanšu un administrācijas lietu komitejā, viņš ir pilsētas īpašuma komitejā. Nu, es teiktu tā, nu varbūt pilsētas īpašuma komiteja varbūt tāda, kas varētu būt, es tā arī sapratu no tiem rakstiem, ka tā arī varētu būt tā, kas... Bet jāsaka godīgi, ka pirmkārt mani mazliet izbrīda, pirmkārt apmērs, Tātad attiecīgi... 2,1, jā? Nē, 2,1, jā, bet, teiksim, miljoni. Kas man šķiet ir tā, ka mēs esam sasnieguši kaut kādu tādu līmeni, ka kukuļu devēji ļoti labi saprot, ka, teiksim, ar tādu miljonu vairs nu, netiks cauri. Nu, ir jādod Rīgas vairāk. Nē, jā, Rīgas, tas ir 10 gadu rūpīgi kopts un nav, teiksim, izkopts brends. Jā, un otrs, aiziet pie jaunā deputāta. Pie jaunā deputāta. Nu, viņš iespējams tajā īpašuma, ne, nu jā, kā viņš saucās pilsētas īpašuma komitejā, ir svarīgs čiekurs, bet viņš ir jaunais. Ko nozīmē? Jaunais. Tu neko nezini par viņu. Tu neko nezini. Tu nezini, kā viņš uzvedīsies. Tu neesi vērojis gadiem. Mēs sapratu, vai viņš ir tāds, kurš ir tāds pielaidīgāks, mazāk pielaidīgs, ar kuru var formālāk, neformālāk parunāt. Tu principā pieļauj kļūdu, ka tu ir pie jaunā degošā, kam ir degošās acis pret korupciju, pret vēl tur viss kaut ko, un tu viņam iedod 2,1. Nevis iedod, bet tu viņam, nu, tā kā... Priekšlikums. Nu, es nebūtu tik drosmīgs. Nē. Tā kā, es teiktu tā, Latvijas kukuļu ņēmēju... Asociācija? Kukuļu ņēmēju, kukuļu devēju attiecībās šis gadījums ir, manuprāt, ir tāds diezgan vēsturisks gadījums, tāpēc, ka, nu, jāsaka, tagad ļoti daudz padomās un apdomās, vai es iešu pie tā nu, deputāta vai pie tā birokrāta ar kaut kādiem šitādiem līdzīgiem lūgumiem. Nu, Klau, man ir bēdīgi ziņa. Latvija nebūs slavena ar savu Latvijas Covid varianti, jo tur, kur ilgi un rūpīgi tika kultivēts ūdeļu Covid, to tagad likvidēs to ūdeļu audzētavu. Un, nu, tur visas papīri jau ir parakstīti, un kas tikai ne, protestētāji izprotestējušies, tur kas un kā, kas un notiek, tur jau tur tos dzīvnieks, tagad es nezinu, kur var likt tur 100, cik tur 1000 beigt ūdeļ, bet kaut kur jau pamanīsies tas viss norakt. Kompensācijā 20 miljoni. 20 miljoni. Man tas liekas baigākais cipars par to, ka tev... Nu, jā. 20 miljoni, wow. Zini kā, man ir ideja startupam, Klau, paņemiet dažas slimas ūdeles, pasakiet, ka viņām ir COVID, atbrauks onkuļi, parakstīs papīrs par jūsu ūdeļa audzētavas likvidēšanu un iedos jums pāris miljonus. Tā kā. 20 miljoni eiro ir ļoti labi.
Es pavisam ātri gribu iziet cauri vienai intervijai, kas šonadēļ izskanēja. Patiesībā interesants divas intervijas bija ar premjeru Krišānu Kariņu. Viena bija TV netam, tāda drusku vaļīgāka, kur viņš tur tā brīvāk parunāja. Un tad, jā, un tad otra bija ar Gundaru Rēderu viens pret viens Latvijas televīzijā. Kariņš nerunā intervijās parasti. Nu, tur, kur tu Kariņu var dabūt, preses konferencē, tad viņam uzdod jautājumu. Tad, kad viņi saka, vai var dabūt premjeru uz interviju, parasti figu, neviens premjeru uz interviju tā. Nu, reti viņš, kad pavēlkās. Reka, viņš pie Domburu, man šķiet, vēl nemaz nav bijis. Tā kā, nu nav tā, ka tu dabūsi Kariņu, kad tu gribi. Un, nu, tad, kas bija tie galvenie jautājumi? Protams, ka pirmais, kas cilvēks ļoti satrauc, un tas diezgan pamatoti, satrauc cilvēks ir gāzes elektrības cenu kāpumi. Nu, tas, ko es varu teikt tur, ka šeit, es domāju, Kariņš bišķi izairēja ar to, ka viņš solīja kaut kādu nākotnes vīziju, proti, viņš runāja tur par vēja enerģiju, kas, protams, nav slikti, ja? Nu, tas viss ir okay. Tas būs. Bet jā, tieši tā, kad tas būs. Ja? Tālā nākotnē, senos laikos. Nu. Desmit gadu droši. Tas nozīmē, ka tu mēģini mums tagad kaut ko pārdot, ka pēc desmit gadiem visu dzīvē būs forši. Tagad ir tā, kā ir. Zini, kā ir tā, kā ir? Tāpēc, ka īstenībā tava partija, kas ir jaunais laiks, ja? Un vienotība vēlāk, viņi taču visu laiku ir bijusi pie varas un faktiski ir ignorējusi lietas, kuras varēja paredzēt. Ja? Visas tās pašas obligātās iepirkuma, tās komponentes un to pašu, nu labi, tu nevar paredzēt, ka Putins vienā brīdī un Eiropa, teiksim, tur saies ragos un tad uztaisīs tādu enerģētikas karu, jā. Labi, bet nu, visā citādi tu vari darīt kaut kādas lietas, tev ir kaut kādi dati, ar kuriem tu vari prognozēt kaut kādu nākotni tā tālāk. Ja? Kāpēc nekas netika darīts tajās pašās atjaunojamos enerģijas jomā? Tā kā, nu jā, tur tā, Kariņš bišķi izpeldēja, es viņu būtu bišķi vairāk pienaglojis ja Rēdera vietā. Un tad otrs, ko viņš, protams, visu laiku atgādināja, ka viņš turpina runāt par vakcinēšanos no viņa mutes, jo, protams, tas vairs, tas, es teiktu tā, ir cilvēki, kuri, no kuriem es gribētu dzirdēt to, ka jāiet ar vakcinēties, bet, zin kā, nu, davai vairs no Pavļot un Kariņa, nē, nu, jo tas jau izklausās pēc tādiem Tas ir traģikomiski, tas tāds mazliet zaimojoši jau ir, pat man. Ja, kurš te, zinot tev pacietības pakāpi īstenībā. Jā, bet, un saņēmis balsts potu un viss tā tālāk, es esmu par vakcinēšanos un tā tālāk, bet pat man ir neērti klausīties, nu, kad Kariņš saka, ejiet lūdzu vēl visi vakcinēties, kas vēl nav savakcinējušies. Nu, nē, nu, nav tā. Nu, es domāju, ka zini, kas ir? Mēs šobrīd varam ar īstenībā redzēt, cik daudz ir tas saprātīgo ļaužu daudzums Latvijā. Un viņš ir izsmelts. Cik mums ir 60 pāri procenti? Ja tu tā paskaties apmēram arī uz Saeimas sastāvu, tu redzi, ka apmēram 60 plus mazliet procenti tur ir tādi sakarīgie, nu, un tad tas 40% ir tādi, kur ir, nu... Nu, tur jau dalās, jā. Un redzi, tas sabiedrības īstais sastāvs, viņš, es domāju, pēc tādas, nu, pēc tāda kopējā veselā saprāti, ja, tas saucamais common sense, ja, ir tas 60-40. Nu, bīstam, tūtam 50-50. Siltas un prieka pilnas svētkus mums atkal vēl Rīgas dome, un vai tu šeit saskati, ka atkal pie mums krievi nāk, vai tu atkal saskati, ka tiek zaimot kristīgā ticība, un kas tas tāds par Jēzus mazulīt, un kāpēc viņam piparkūkas dāvina, un viss šitais. Par sakot, atkal ir problēmas plebejiem, viņiem nepatīk pilnīgi nekas, ko Rīgas doma piedāvā, pēc nosacījuma tāpēc, ka. No. Man ir žēl, ka Kristians Brekta netaisīja apsveikumus. Vai ne?
Vai ne? Vai ne? Tagad visi uzzināja jaunu vārdu – Roberts Rūrāns. Nu, un, protams, ka nevienam nepatīk, visu laiku bija tās bija tikai krāsas, tagad tās ir atkal krievināk, tā nav latviešiem pieņemama mentalitāte, tur atkal ir problēmas ar latviskumu saskatīt, un latviešiem šī tā nav pieņemts, jo latviešiem vajag pavisam vienkārši lietas, latviešiem vajag visu kristīgajā ticībā balstīt un tā tālāk. Un cik es par šito atkal cepās? Nu, kas neliekas? Tas pat man vairs neliekas smieklīgi pasvarā NRA lasītāji, cik es savā burbulī paskatos aizēm, nu tie vienā tādā vienotā korī brēc. Un tas, kas notiek sociālos portālos, tas arī tāds vienots troļu koris. Jā. Viņiem vajag šādas apsveikumus, viņiem vajag priecīgs Ziemassvētkus, viņiem vajag Latvijas karogu, viņiem vajag Jēzus bildīt, viņiem vajag izrotā teglīt, vēlams latviskās krāsās, Saleviču cepurīt, nu es nezinu, vai Saleviču, ne, drīzāk Ziemassvētku vecīšu vai kaut ko. Pietrūkst, kas šādos te apsveikumos pietrūkst, protams, svastiku piparkūgas, bet nebēdājiet, kā zināms, Jānis Iesalnieks joprojām nodarbojās ar svastiku cepšanu, jo viņš kaut kur arī pats Twitterī savā laikā ir publicējis, kā gatavi iekaršanai eglītē pateicoties tur kam un kam piparkūku ugunskrūstiņu. Māc tavu, Jāni, mīļas, kas notiek, kur tu redzi piparkūku ugunskrūstiņus? Es redzu tikai vienīgi svastikas. Tā kā piparkūku svastikas mums ir un priecīgs Ziemassvētks un Latvijas pelēkais ir priecīgs un laimīgs un tā kā nevajag mums nekādas jēdzīgas apsveikumus, neko mums lūdzu šādā stilā piedāvāt. Un savā laikā es Jānim Iesalniekam pavaicāju, vai viņš šogad arī cips piparkūks un piedāvāju viņam reku garšvielu maisījumu svastikām. Nu, tad es laikam pirmo reizi tiku bloķēts no Jāņa Iesalnieka, kurš, kā zināms, ir viens no čempioniem bloķēšanā Twitterī. Tā kā tas bija kaut kādā 14. Gadā. Man liekas, 14. Vai 15. Gads, tā kā, nu, ir zinām pieredze ar šo džeku. Nu, lūk, tāds, tas ir... Man ir mazs komentārs. Es, ja Eglītis, kā saka, norantoju un tā, tad es mazliet ar izglītību šeit nodarbošos. Nu, labi, jā. Roberts Rūrāns ir viens no labākajiem Latvijas reklāmas industrijas ilustrātoriem. Tātad viņš reklāmas industrijā ir strādājis un darbojies un tiešām nu, ģeniāls lietas darījis. Roberts Rūrāns, cik es zinu, ir kristīgs cilvēks. Un kā saka, piekopju arī ģimenes lokā kristīgas tradīcijas. Un nav arī kautrējies to, nu, kā saka, publisko. Tā kā viņam jau nu kristietības trūkumu pilnīgi noteikti neviens nevar pārmest. Tas ir pilnīgi skaidrs. Un tie, kas nezina, Roberts Rūrāns ir tas cilvēks no Latvijas, kurš ir visvairāk publicētais mākslinieks periodikā pasaulē. Tātad šobrīd. Tātad New York Times. Un līdzīgi raksturu izdevumu pasaulē pie Rūrāna darbus ļoti augstu vērtē un liek klāt rakstiem, kuri ir šie saucamie feature raksti, jeb tie garie lielie raksti, kas nav šie, nu, kas ir parasti nedēļas nogales izdevumos un tā tālāk. Mm-hmm. Tātad, ja mēs runājam par Robertu kā par mākslinieku, tad viņš Latvijā faktiski ir šobrīd viens no top, un arī es pieļauju viens no dārgākajiem varētu būt. Tas nekas, viņa Kremls ir uzpirds, viņš šitāds te krieviskas lietas glezno un tā tālāk, un viņš šitais, kur auseklas, kur man tienišķies auseklas, kur man piparkūka svastika, kur man vispārējais. Jā. Nu, jā, tā, man pat nav īpaši komentāri par visu to vairāk. Tā kā. Liksim mierā kartupeļs, lai viņiem savs piparkūka svastikas labi garšo. Nu, tad vēl mēs parunāsim par vienu slavenu pētījumu, kas ir viens no skatītākajiem gada griezumā. Katru gadu daudzus gadus, tas ir Pornhub gada pārskats. Nu, lūk. Bet šīs ir pasaules ziņas jau. Šīs būs Latvijas ziņas. Šīs būs Latvijas ziņas. Jā. Nu, diemžēl jāsaka tā, redzi, Latvijā mēs neesam. Es viens pats nevaru trafiku uzskačāt, mīļie, kaut kas ir jādara lietas labā, lai mēs parādītos iedzīt. Jā, nāk palīgā. Mēs neesam iekšā topā. Mēs neesam topā. Tātad top 20 valstīs pēc trafika Pornhubā mēs neesam. Neviena meklētā porna zvaigzne nav no Latvijas. Tu saproties, te nav neviena ne no visām influencēriem, kuram daudzām būtu vieta šajā te topā. Te nav pat Ramon Petravič iekšā. Te, nu, nav.
Latvieši tas šeit nav. Nu, vienīgā tuvākā saskars mums ir ar to meiteni, kas ir ceturtajā vietā, kur ir Lili Reid, kā zināms, izskanēja kaut kad, kad latviešu pārkūrītis Pāvils Pērkuns Amerikā ir aprecējis šo skuķi. Nu, un tad tur vēl savā laikā bija pat Instagramā bildīts, kur šis pornostārs, šī pornostāre ne, leca pār uguns, kuram un viss smējās, kā redz, ku jāņu tradīcijas, ja meiķi sāk piekopt un tā. Tas ir pagaidām tas tuvākais, kur mēs esam pieskārušies šīm te topam. Bet, labi, tur ir vēl daudz, bet ir vēl viena interesanta kategorija šajā pētījumā. Pasaules visvairāk skatītākās kategorijas, porno visvairāk skatītākās kategorijas pasaulē pēc krāsiņām. Nu, ko mēs redzam, ka Krievzem skatās hentai, ja, kas ir Japāņu tāds zīmētās porno paveic, redz Amerikā mums Ebony visiem ļoti tur patīk, Kanādā lesbiem. Protams, ka visvairāk interesē, ko tad mēs skatāmies, ko tad latvieši skatās. Tur tā, tās, kaut kur mēs esam uz kartas, un mēs redzam, ka Latvijā tieši tāpat kā Igaunijā vispieprasītākais ir anal. Nu, kur pretī brāļiem lietuviešiem ir lesbiem. Jā, es domāju, mums vajadzēja šajā brīdī pieslēgt, būtu forši pieslēgt tagad Baltijas korespondents un paprasīt Erika komentāru par šo, vai ne? Nu, lūk, tā kā tas ir tā vienīgais, kur mēs esam parādījušies šajā te topā, nu, tas šajā pētījumā viss, dāmas un kungi, meitenes un zēni, ir kaut kas jādara lietas labā. Nu, tad diena pēc, protams, nav nekāds brīvdienas neņem, mēs ejam tā kā tanks uz priekšu, kaut gan jāsaka, ka 31. Datumā, jā, 31. Datumā ir, kad ir paredzēts raidījums, mūsu raidījums, nu kā piekdien iekrīt, vai ne, nebūs tāds gluži tā kā tradicionāli ierasts, mēs esam sagatavojuši jums tādus kā foršus dažādus citātus, no mūsu viesiem, kas ir bijuši cauri visam gadam, tādas spieklīgas lietas, tādas nopietnas lietas, tā kā var cekot, būs tāda forša kompilācija no mūsu viesiem šo astoņus, kas ir viesojušies, vai ne? Jā, un es ceru, ka tur noteikti kaut kas būs arī no šī vakara mūsu diena pēc sadaļas viesa Kaspara, jo mēs Jā. Parunāsim ar viņu par vīru, kuram ir, nu, Es kā reta profesija, es varētu teikt unikāla profesija. Viņš ir vienīgais Austrum Eiropas ūdens somelje, ieklausīties ūdens somelje. Es saprotu, ka tas izklausās maksimāli ironiski. Es pats esmu tie, kas smējās par šito te. Tūlīt paskatīsimies, par ko tur smiekli nāk vai nenāk. Un Kaspars ir klāt. Čau, Kaspar. Čau, Kaspar. Čau. Šoreiz no mašīnas. Jā, tu katru reizi kaut kādā ekstrēmā vietā, vienreiz no skolas, vienreiz no mašīnas, vienreiz tu skrienot. Vienreiz uz vilāks. Kaut kas bijis. Viss kaut kas ir bijis ar tevi. Man patīk viss kaut kas. tu jau savus 3 litrus ūdeni es izdzēru šodien? Šodien es pagaidām tuvāk esmu pusotram litram. Jā, es te knapinos. Es knapinos. Nu, labi, es struktūrētu ūdeni. Es vairāk struktūrētu ūdeni, tas, kas struktūrēts ar augu, ar apiņiem, ar cukuru, nu, tāds. struktūrēts. Labi. Kristaps, kāpēc mēs pa ūdeni runājam ar Kasparu? Jā, tāpēc, ka tu runāji ar cilvēku, kurš ir pievērsts tam uzmanību tādā no veselības aspekta. Pastāsti nedaudz vairāk, kas dans vispār ir, ko viņš dara un ko viņš nodarbojās, kas viņa specialitāte. Nu, droši vien, ja tagad, nu, tas, ko pamatā viņš droši vien dara, ir viņš arī izplata un tirgo ūdeņus, viņš arī lasa lekcijas pārsvarā sīvietēm, kurām patīk uzzināt, kā var uzlabot savu izskatu, nādu un visu pārējo, ja, tur hidrāciju. Bet vispār viņš ir pabeidzis un izmācījies ūdens somelje kursus, kas, nu, būtībā šobrīd izskatās, ka viņš ir pasaulē viens no kaut kur bišķiņ mazāk zem 200 ūdens somelje un pirmais noteikti Baltijā vai vispār šajā reģionā. Un kas interesanti, pats pa sevi fakts, ka
varbūt arī ūdens somelijē vien norāda to, ka ūdens vienkārši nav H2O, bet ir viss kaut kas ļoti daudzveidīgs, daudzpusīgs. Un var pat teikt, ka, nu, ja mēs tā ezotēriskāk runājam, ka ūdens ir fiziska forma ēteriskajam dievam vai kaut kam tam līdzīgam. Un tā, nu tas tā bišķiņ. Jā. Nu, mazliet izklausās, ka tu mums mēģini konkurēt ar vienu citu ūdens tirgotāju. Memorīvo. Visādas lietas, jā. Es dzirdēju jūs sarunā arī tādu lietu, ka ūdenim ir želeveida stāvoklis, tā kā... Labi, jautājums ne par to, bet ūdens somelijē. Somelijē tomēr ir, es zinu, vīnam, nu, tur, teiksim, kafijai. Alum arī tagad ir. Alum tagad, nu, protams, kas alum nav. Bet ūdens somelijē, nu, tas ir, viņš pagaršo to ūdeni, jā, viņš tā, viņš saka, tur ir tas un tas, kalma dzīzes. Nu, atbilstoši tam, ko Dans arī stāsta, ka ūdeni var pat ne tikai sagaršot, ka tur, teiksim, divi dažādi zīmoli piedāvā dažādas ūdeņas, un tur mēs varam sajust dažādas garšas. Protams, tas atkarīgs arī zināmā veidā no tā sastāva, kas tur ir iekšā, no minerālu ielu īpatsvara un vēl pat no krāna ūdens. Mēs zinām, ka tur ir nu, desmitiem, ja ne simtiem dažādi ķīmiskie elementi. Ne visi dabīgi ūdenī parādījušies, bet tur, teiksim, pat kontracepcijas līdzekļi un tā. Bet, kas interesanti, ka var arī pat sagaršot atšķirību ūdenī pat pie vienādas temperatūras, starp to ūdeni, kurš ir, piemēram, tikko bijis kustībā, nu, respektīvi, piemēram, mēs paņemtu glāzi, mazliet iekustinātu glāzi un viņu faktiski ievirpuļotu, ja? Un otrs stāvētu mierīgi, cilvēks trenējoties var sajust atšķirību starp vienu un otru ūdeni. Un kā jau, principā, jau ar jebkuru degustēšanas metodi, lietas ir attīstāmas, uztrenējamas, un vienam otram varbūt ir bišķiņ vairāk garšas receptori un smaržas receptori, un viņš spēja arī noteikt vairāk. Nu, un to var mācīties, un to var apgūt, un Dans to ir izdarījis, un man liekas, tas baigi interesanti pats par sevi fakts kā tāds. Nu, ka ir cilvēks, no kura var smelties, nu, kaut ko bišķiņ vairāk par to ūdeni, kas mums ir super esenciāli ikdienā. Jā, es saprotu tātad, ka cilvēks līdzīgi kā gurķis, tur gadrīz 99% sastāv no ūdens, tātad ūdens mums ir nepieciešams. Es esmu arī dzirdējis ļoti daudz startautiskus šobrīd tādus tā kā citātus no ekspertiem, no zinātniekiem par to, ka cilvēks vispār rietumu pasaulē ļoti maz patērē ūdeni. Viņš tā kā, tas nav veselīgi. Saki, ko tu ikdienā, kā tu saskaries ar to, vai cilvēki dzer, nedzer ūdeni, kā tev pašam ir ar šo ievērošanu? Nu, redz, zin kā, ar tām lietām, kuras mums ir vajadzīgas un kuras veselīgas, ikdiena bieži vien ievieš savas korekcijas un ne viss tiek izpildīts. Ūdens noteikti nav izņēmums un tas, ka mēs varam kādu laiku iztikt bez ūdens, norāda to, ka ja ir tāda iespēja līdzīgi pēc Mērfija likuma, ja tāda iespēja ir, tad viņa tiks izmantota. Un ar ūdeni pilnīgi noteikti. Piemēram, nu, teiksim, līdzīgs, ja, ar elpošanu. Nu, visi, protams, elpo ikdienā un neapstājās elpot, bet visi vai domā par to, ka vajadzētu visu laiku elpot caur degunu. Nu, diez vai bieži vien cilvēki aiztur elpu, īpaši tā, ka viņiem ir bišķiņ saspringtāka situācija, kas arī nav veselīgi. Un aizturēt savu dzeršanu arī nav veselīgi. Bet cilvēki to dara, tāpēc, ka nu, vienkārši prāts un uzmanība pievērsta kaut kādām rūpēm par kaut ko, un kur tad tur ir kustības, ūdens dzeršana un veselīgs uzturs. Nu, te ir līdzīgi, es domāju. O jā, tu ļoti labi noraksturoji, un es par sevi to varu pateikt 100%. Es, ja skatītos cilvēku, kā es elpoju, nu, teiksim, tā varētu uzlikt uz tādas līnijas, Jā, tur arī elpu aizturēšanas un neregulārtāte, neritmi. Tur es nezinu, kā vispār man vēl nav sirds pateikusi, vecīt, es pilnīgi sagājis sviestā. Jā, tas pats par ūdeni, es pilnīgi tev piekrītu. Un, vai Dans kaut ko teica, cik daudz ir jāizdzer un kāds ūdens ir jādzer dienā? Vai viņš tev deva tādu padomu? Īsti nē, jo nu, būtībā no tādām rekomendācijām arī viņš tā, Nu, pilnīgi tādā nu, reglamentētā veidā atturējās. Un arī es pats arī esmu bišķi papētījis par to, cik tad ir tas daudzums, kas būtu jāizdzer.
nu, tāda vienota daudzuma nav. Kaut kur dominē 8 glāzes dienā, un tas viss ir, nu, tā bišiņa aiz matiem pievilkts. Katram Jā. Baigi individuāli. Nu, atkarīgs no tur slodzēm, atkarīgs no, no tā, kas ir tas ūdens, kas tev ir vajadzīgs, un, un, un virkni dažādiem aspektiem. Bet tieši tādu atbildi viņš par to, ka, cik daudz jādzer, neteica. Par to, kas jādzer, kāds ūdens, arī tur ir baigi sarežģīti. nu, redzi, kā par ūdeni mēs varam uztaisīt sarežģīti tematu. Bet kas, kas varbūt svarīgāk ir par to, kādu ūdeni dzert, ir varbūt pieiet no tādas tā kā prizmas, ka, ka dažādi ūdeņi var būt ar dažādām funkcijām. Nu, teiksim, tur smagi mineralizētie ūdeņi, tie saucamie sāļie ūdeņi un tādi, viņi, ir, viņi noteikti nav lietojami kā vienkārši dzeramie ūdeņi. Nu, teiksim, ja kāds iedomājas, ka viņš tagad to SN tukī pirks un tagad katru dienu tikai to vien dzers, nu, diezko labi tas nebūs. Ja cilvēks dzers tikai sliktu krāna ūdeni, arī diezko labi nebūs. Nu, kaut kur pa vidu tur droši vien tas mēs esam. Nu, piemēram, vasarā, ja, ja mēs tur daudz vairāk kustamies, mēs daudz vairāk svīstam, arī izelpojot mēs ļoti daudz ūdeni zaudējam, nu, vai pareizāk sakot, atbrīvojamies no tā. Ja, bet tieši svīšanas gadījumā mēs tiekam vaļā ļoti, ļoti daudz no sāļiem un minerāļiem, kas mums ir nu, ar ūdeni kopā izsvīstam. Tad, attiecīgi, mēs varam atļauties bišķiņ vairāk dzert šos te smagos minerālu veidīgos ūdeņus. Bet, ja mēs, teiksim, esam relatīvi pasīvā tādā dzīves posmā, tad, nu, varbūt tas arī tur ar tiem smagajiem aizrauties arī nevajadzētu. Forši. Labi, ka tu tā saliec pa plauktiņiem. Tas man patīk. Un tavu pirmdienas sarunu ar Danu, mēs to ar nepacietību gaidām. Tā kā, paldies, Kaspar, lai tev forši svētki. Un, kā saka, mēs netiekamies šogad vairs tad tev. Jā. Jauks, jauks nu, nākamais gads. Es teikšu, tad iedzersim, ja? Jā, iedzersim. iedzersim. Nu tad pie, no ūdens mēs varētu pārcelties pie gaļas un pie strausiem. tev strauss vispār asociējās ar gaļu? Nē, man strauss, godīgi sakot, asociējās tikai vienīgi ar Prodigy Clip Outer Space. Teikšu godīgi. Jā, mēs tūlīt runāsim ar mūsu vakar viesi, kurš ir nu, ļoti laipni, kā saka, piešķīris nu, tā kā 100 eiro dāvanu kārti nākam, droši vien jau, ka nākam gadu kādam no mūsu raidījuma skatītājiem, kurš vai kura ir iesūtījusi 4 indīti, kuru mēs lūdzām līdz šodienas pusnaktī, tā kā jums vēl ir laiks, uzrakstīt mums. Kas tā ir par 4 indīti? Tātad jābūt kaut kādā veidā tai saistītai ar Ziemassvētkiem, ar svētkiem gaidāmajiem, Un, protams, kaut ko pielikt klāt tādu aktuālu, lai tas nav tā pa ziem, pa sniegvīru, sniegvīrs bēdājās, kā saka, sniegbaldīt un kas tur vēl, bet lai ir kaut kas tāds aktuāls, lai tur ir iekšā ar kaut kādi aktuāli notikumi, kas mums ir bijuši šo astoņus, ko mēs visu gadu runājuši, vai ne? Tā kā padaram to visu interesantu. Jums vēl ir laiks līdz pusnaktī uzrakstīt tātad šos te šī 4 indīti, atsūtīt uz pasts@dienapēc.lv, pasts@dienapēc.lv, šādi te, un jūs varēsiet saņemt 100 eiro dāvanu kārti, nu, nevis varēsiet, bet mēs izlauzēsim dāvanu kārti uz šo restorānu Nornieki, kas atrodas nekurienas vidū. Un, dāmas un kungi, mūsu vakar viesis ir neviens cits kā Pēteris Gobzemis. Sveiks, Strauss un Kazu fermas, Nornieka saimnieks. Tā, mēs tev esam pieteikuši, es ceru, ka esam pareizi uzrakstījuši. Ir, jā? Netrāpīši, jā. Jo, zini, ar to uzvārdu visādu, tas ir ļoti unikāls, starp citu. Jā, kas tas, jā, tas tāds ir? Šobrīd. Man priecē, ka man ir. ir gadījies, ka jūs tā kaut kur tā paprasvai radinieki, jā? Apjautājās, bet tad es, jā, atgādinu, ka man ir glopte misi, jā. Kā, nu kā bračkam iet, nu kā? traki.
Labi, Klau, es tev gribu tev pateikt lielu paldies par to, ka, nu, kā saka, tu esi iesaistījies arī mūsu popularitātes celšanā. Popularitātes celšanā ar to, ka aicinās pie sevis kādu veiksminieku, kuram nu būs izdevies konkursā mums iesūtīt visādas interesantas četrindes. Jāsaka, ka ir aktivitāte, lietas notiek, mēs esam saņēmuši jau vairākus. Tad mēs vērsim to, kā saka, mājas vaļā nākamajā reizē vilksim ārā un tad skatīsimies, ko mēs pie tevis sūtīsim. Kāds tur aizbrauks? Tas ir pilnīgi skaidrs. Bet pastāsti, ko šis cilvēks varēs sagaidīt? Tātad, kas tev tur ir? Jo mēs esam noreklamējuši tikai to, ka tev ir Eiropas līmeņa restorāns nekuriens vidū, un ka tur varēs redzēt strausus un kazas. Bet tā druski iedot tādu jā. Pārskatu. Jā, lielos vilcenās jau tu gan rīdvēj visas pateicis, jā, un parasti pie mums cilvēkiem braucot it sevišķi šodien, jā, kad visi ceļi ir atkusuši un tās ar katru nobraukto metru tās ekspektācijas krītās, jā, un tad ir tādā, nu, mēģinam atsvērt visu to, ko cilvēks pa ceļam ir izdomājis un, un varbūt sarājis kādu vēl kaut kā un... Tā kā, un sagaidam šeit, jā, tā, mums ir restorāns, un patiešām mums ir paši restorāns, mums ir paveicies satikties ar šefu, ar Žani, jā, un tie ir tagad par restorānu rodājot, tas ir gads kopā ar Žani, drusku vairāk, nu jau kā gads, un, bet kopumā mēs jau desmit gadus rosamies un veidojam to vidi, tādu, kāda patīk pašiem. Izrādās, ka vēl kādam tāds patīk. Jācīst, ka tev ir ļoti laba gauma. Tad jums ir laba gauma, jā. Es pilnīgi piekrītu, jo jā, es arī esmu viens no sajūsminātajiem klientiem, kas starp citas iedomājos par šo. Okay. Jā, tā gauma ir tāda vienīgais, kad veikalā izvēlēs kaut kādas lietas vai kaut ko. Viss, kas patīk, vienmēr ir dārgi. Nu, kaut kādas mēbeles vai dizaina lietas vai kaut kas tas ir. Tā ir kaut kā otra problēma. Klau, Pēter, tev bija forša karjera administratīvā darbā. Tev bija reāli, nu tā, es saprotu, ka tu biji arī domas deputāts. Tu biji faktiski tāda uzkundzējies tāda ritīga augsta. Un tad tu šeit un aizēji uz laukiem. Kas notika? Kas tev vilināja sākt apmest šitādu kūleni? Īsti jau laikam pat nav kūlens, jo man tie lauki jau šeit ir gribējušies, un viņi jau man ir nav, nu jau tad varētu teikt, ir vairāk kā 20-25 gadi, jā, jo tad, kad varēja atgūt zemi, tad es ar tēti kopā braukāju, un man bija kaut kādi 15-16 gadi, un man tie laukas laika ir bijuši. Jā, manā te dzīvē viss kaut kas ir bijis. Bija viens ģimenes uzņēmums, kurš 2008-2009. Gadā bankartēja. Un līdz ar to tad pavērās iespēja, ka kaut kas vēl pašam vienmēr ir gribējies darīt. Un tad arī stāku tajos laukos kaut ko rostīties. Paralēli, protams, jā, tajā brīdī, kā jau tu minēji, tad es arī biju Kuldīgas pilsētas deputāts. Un kaut kādā mērā rosījos arī tajā laukā. Un jā, 10 gadi ir pavadīt Kuldīgas komunālās pakalpojumos arī kā pašvaldības uzņēmumā, kā vadītājs. Bet visu laiku paralēli esmu domājis par tiem laukiem, un visu laiku viņi ir būvēt lēnām. Tā kā, un tad varbūt tās pienācis brīdis, kad varēju varbūt tās pilnībā pieslēgties tam, un tas tā visu dzīvē ir salicies. Nevienu brīdi nenožēloju savu pieredzi, kuras nekādīgi nevarētu iegūt. Šeit laukos tie 10 gadi ir iedevuši tik daudz gan komunikācijā, gan cilvēku saprašanā un varbūt, jo tu vairāk mēģi liekas, ka tu saproti, jo tu mazāk saproti, protams, bet viss tas kopā ir iedevusi kaut kādu baigo pieredzi. Tagad... Klau, bet izvēli uz strausiem, kāpēc tas ir, kā tas notika, kāpēc strausi, kas notika? Nu, jā, tādī brīdī, jā, nu, tik daudz no tās lauksaimniecības saprat, ka mums tā zeme maz, ka daudz te tā tradicionāla lauksaimniecība neder. Un tajā brīdī, kad bija tas krīze un viens bizness izbeidzies, es satiku brālēnu Gunti, kurš arī runāja par laukiem, par sliekām, par gliemežiem. Un viņš teica, nākošu nedēļu braucu
uz Jēkabpils skatīties, kā strausas audzēs. Viņam teica, es tev aizbraukšu līdzi. Mēs aizbraukšu līdzi, jā. Viņš, jau, viņš audzēs liekas, tu audzēs strausas. Nē, viņš, tā, viņš labi produkts no mežrozītēm. Tā es tā kā mežrozīt.lv viņiem ir tāds, jā, kur viņš, atkal, viņš aizgāja citā virzienā. Viņš arī sākumā drusku audzēja, bet... Nu, O, tāds skaistuma produkts vai kas tas tāds ir tāds izklausās? Nē, vairāk tas ir pārtika. Gan, jā, no mežozīte viņi taisa kaut kādas rožūdeņas un tāds, bet jā, tās ir piezenīši dažādi un visādas labas lietas no mežozīte. Mm. Nu, cik tā tu saprati no tiem strausiem? Tu tik cik ieraudzīji, vai ne, kā brēlēni aizbraucāt uz to fēmu? Jā. Jā. Paldies Dievam. Abrīnojam, vienkārši izdomā ar pēkšņu nekurienē Latvijā strauss, ja nu ieiet veikalā, es neredzu, ka būtu kaut kāda putna sadalījumā, iesveriet man lūdzu tur, noriet man strauss kājiņas tur 15, jā, vakar. Kājiņas! Nedaudz statistikas, ja vien kājiņa ir apmēram ap 70 kilogramiem, ja. Nu, kā piesveriet vakariņās, vai ne? Nē, to es gribēju teikt, ka nu, tas varbūt nav tāds pierastākais produkts Latvijā un nu, vēl jau vairāk kaut kur Kurzemes vidu. Jā, bet man laikam ir tā, ka man jo kaut kas ir savādāk, jo man gribas pamēģināt, un es nebaidos, man daži klienti ir jautājuši, nu, kur rodās tās idejas. Man nav problēmas ar tām idejām. Man liekas, visā ieraugu iespēju, bet dažreiz, ko es saprotu ar gadiem tagad, kad man vairāk ir jākoncentrējās uz konkrēti vienu lietu, jo man izdodas ļoti labi izplūst, ja, un kaut ko vēl ieraudzīt. Nu, nevar visur, kur tu skaties, ir kaut kādas iespējas. Man liekas, kā viņas nepaņem, bet šobrīd jā, tā gada pieredze drustītiņās, un tad ir vairāk ir tiešām jādomā par to, ka labi šitās iespējas izdaram šito, un tad nākošo iespēju izmantot. Tās iespējas, man liekas, ir katru dienu, katrā vietā. Nu. Es vienkārši iedomājos, tu noteikti gāju uz banku, kaut kādas investīcijas visam tam ir vajadzīgas, un teica, Klau, es audzēšu strauss Nēpelē. Un tu tā varbūt bankas darbinieks tā skatās, un Pēter, paldies, kā atnāc. Paldies. Jā, bet kaut kādā, nu, tur arī droši vien, es pat godīgi sakot, tas man liekas racionāli, pat nav izskaidrojams, kā pirms 10 gadiem. Un, protams, viens biznesa bankrotējas ar kaut kādām saistībām, kuras ir kārtoja, un arī ar banku saistības, kuras beigās, bet nu 5 gadu laikā nokārtoja un viss, bet tanī brīdī man tā kredīta vēstura droši vien, nu, priekš bankas es nebija ideālais klients, ja, bet nu tajā brīdī kaut kā satikās pilnīgi uz citu banku aizgāju, tajā brīdī tā bija Nordea, bet tur vairāk nav stāsts par banku, bet man liekas par to menedžeru, kuru noticēja, ja, un pirmo kredītu iedeva, ja, un pēc tam varbūt tās mums nākošie, kad jau bija daudz stabilāka tā situācija, tad šī banka konkrētā pateica, ka nē, ka mēs tā kā neredzam iespējas vairāk, ja, un tad jau kā citām bija daudz vieglāk runāt. Bet nu, tagad atskatoties, man liekas, ir daudz lietas, ko tu nevar tā racionāli izskaidrot, ir vienkārši Nu, tu notic tā idejai, un tu tā kā ej uz viņu, un tu, ja tu redzi to vīziju, kā tas būs pats sevi, ja tev viss gaidrs, nu, tad laikam notiekās, nu tā. Jā, pastāsti, Pēter, kā garšo strausi gaļa? Nu, pamēģini cilvēkiem, kura nekad loģiski tur nav neko tādu ēdošie, kas notiek tajā brīdī, kad tu ēdi strausi gaļa? Ko tu sajūti? Jā, nu, pirmām kārtām droši vien vienreiz ir labāk pagaršot nekā 10 reizes dzirdēt, jā, un droši kaut mēs strādājam katru dienu un galvenais pieteikties, lai mēs varam tas aplānot atbilst par šī situācija un to, bet jā, nu, strauss, pirmkārt, viņi ļoti dietiski, kaļ viņai ir augsts dzels saturs, maz tauki, tā, kas izvēlās domāt šādā virzienā un kam ir nepieciešams domāt par to no tādās puses. Otra kā bauda, tad jā, viņa ir ļoti sulīga gaļa, jā, var salīdzināt ar lielo, viņa ir sarkanā gaļa, jā, bet, protams, vislabāk, ja jūs kaut kur kādā restorānā vai pie mums, jā, tad vislabāk strauss gaļa izbaudīt tartarā, karpačo, steiks, tās ir trīs pamatlietas, no kuru to gaļu varēs vislabāk izbaudīt, un Latvijas šefpavāri, Mākviņu pagatavot ne tikai pie mums, arī citos restorānos, gan trīs pavāros, gan Rēmans Omers, gan pārējie, tā kā visi. Bet tas,
Tas nozīmē, ka, ja, piemēram, man dakteris pasaka, ka Kristaps tu vairs īstenībā steiks savā dzīvē labāk, nu tā kā neēd, jo tur, nu, tur tauk un tā, tad Strauss ir faktiski ļoti laba alternatīva. Es dabūju Jā. To pašu sajūtu, Jā. To pašu faktiski, vai ne faktūru, bet tas ir veselīgāk nekā lielos. Jā, ir, viņš ir tur tauku, var, principā nav, viņa zem 2%, viņa ļoti liesa. Ar augstu daudz saturijā, tā kā tas ir, es nezinu, kāpēc, dažiem es runāju, bet ka šobrīd arī ar medicīnas darbiniekam, ka ļoti daudziem tas daudz ir arī, kas šobrīd trūkst, vai tas ir mūsu divs veids vai kas, bet daudz ir viens no tām lietām, kas diezgan daudziem trūkst, tā kā tā ir viens no veidiem, kā var uzņemt. Nu, labi. Bet ne tikai par strausiem, arī tās kazas. Nu, pat gribēju prasīt, kā tad ar kazām? Jā, nu tāds mums tāpat kā Strauss ir tāds netradicionāls, jo Latvijā, pasakot kāzu, visiem liekas skaidrs, ok, kur tad sirs un kur tad piens? Sirs un piens mums navam, mums ir gaļas šķirnas kazas, jā, šobrīd sāk atkal lēnām veidoties tas audzētāja pulciņš, kas audzē to, bet mēs šobrīd arī esam vieno no, nu, gaļas šķirnē mēs esam lielākie atkal, kas ejam pa priekšu, bet ļoti forši, ka piepulcējās vēl kāds. Jā, mēs audzējam gaļēviņas. Un tās ir gaļas šķirnes kazas, tāpēc, ka mums tas bizness jau ir strausu gaļā, un tad tur ir līdzīgāki procesi no jā, biznesa. Jā. Nu, arī... kā tu raksturo kazas gaļu? Es tagad tā sāku domāt, gaļu. Vai es esmu... Ēdis, es mēs nezinu, varbūt, ka pat neesmu. Nē, nav baigās droši vien, jo Latvijā tādā gaļšķirnas kazas nav pieejams. Ir varbūt tās kaut kāda piena, kazlēni tur, bet tas ir pavisam kaut kas cits. Un kazas gaļa var raksturot arī ar augstu dzelzi saturu, bet viņi būs trektā. Jā, tā kā, bet tā atšķirībā no aitas gaļas viņa atkal būs, viņai nav tie tauki, kas ļoti ātrā atdies un paliek, jā, tā kā... maz tās piesātinātās taukas kāpas kazas gaļā ir, un līdz ar to viņi ir pie zemākas temperatūras, jau viņi ir mīksti, kas nedara tad varbūt tās netika paša efekta ēdot. Ir kaut kas, ar ko tu var salīdzināt tā, lai saprast? Salīdzināt, ja viņi ar to pašu jēru var līdzīt. Jēru, jā. Salīdzināt var, jā. Tā kā salīdzināt, jā, tas būs tas, kas būs līdzīgs, tā kā. Bet, protams, katrai ir savu specifiku, katram ir savu foršā garša, un citi saka, ka viņiem nepatīk, kad ir tā jēra piegaršoja kaut kas, man nekal tieši tā patīk, jo tad tu jūti, ka tā ir tā gaļa, nevis viss vienāds. Bet salīdzināt strausu ar kazu, mēs tagad ar pavāru arī nu, patās sākām tu vairāk eksperimentēt ar to kazu. Kaut kāda sajūta ir, ka tā garša buķete ir plašāka tai kazas gaļai. Strausu ir tāds, varbūt tās tāds plakanāks, nu, kā lai pasaka, jā, grūtā pasaka. Jā, tā tāds ir, jā. Viņam ir vienveidīgi viena tāda garša, kur jā, tu zini uzēt, un tad viņi ir līdz. Jā. Mm-hmm. Kāza varētu būt, es pieļauju, ja tu saki, ka tur arī ir traknums, nu, tad tur varētu būt, protams, tāds samiksētāks. Jā, tādam vidējām normālam latvietim jau bija. Latvietim, jā. Vajagāt. Vipariņš un sālīt virstu un ir baiglām. Bet, okay, runājot, bet par to arī, jā, mēs esam tāds netradicionāls nozars izvēlējušies, bet mēs būtu ļoti priecīgi, ja šajā nozarē strādāt vairāk, jo mēs arī paši stāstam, rādam visu un nevien noslēpumu mums nav, jo Latvijas problēma ir tāda, man liekas, tas mazais apjoms, lai sāk domāt par eksportu, mums būtu jābūt vismaz 10-15, lai varētu, jo bija pagājušajā gadā, nu jau, būs vairāk kā gads, laikam pagājas, ka mums no Vācijas atnāca ēpasts un apjautājas par 20 tonām ceturkstī strausu gaļas. Jā. Nu, es ar savām 3,5 tonām gadā, nu, vienīgi es varu izdarīt, jā, pie nevēlamiem ēpastiem, lai netraucēju, jā, strādāt. Lai nekārdin uz muļķībām. Jo tas ir apjums, ko vienam ir grūti pacelt, bet ja mēs būtu vairāk, noteikti to varētu darīt. Tas ir, bet runājot dažreiz mums ar mūsu viesiem, un viņi jautā arī par to, jā, kā tad vai nav bail no konkurences, un es tā kādu konkurenci, mēs varētu 20 tonnas sakasīt, 14 gan jau, ja pusgadā sakasīt, arī varētu sākt runāt, bet un, tieši tādēļ mēs stāstam rādam,
Nu, ja kādam 10 gados izdosies kaut ko labāk izdarīt nekā man, paspiedīšu viņam roku un papriecāšos, kad ir, un pamācīšos, kā to vajag darīt. Tā kā mums nav tāda noslēpuma un labprāt arī stāstam no šīs puses to savu saimniekošanu. Mm-hmm. Nu, bet tev tur arī ir izklaides programma, es saprotu, ir aizbrauc ģimenes vai nekamēr vecāki tur vienā galā ēd to strauz, tikmēr bērni tur spēlējās ar kazlēniem un tā. Jā, tad to strauz tā mazāk, bet ar kazlēniem var, un tagad būs mārts atkal pāris nedēļas atpakaļ sākās ballīt, jā, un āzīši ir pie meitenēm, un pēc 5 mēnešiem pēc ballīt, jā, tā kā. Un tad būtu mazie kazlēni, jā, protams, tādā veidā mēs ļaujam bērniem gan ņemt rokās viņus, gan mīļot, gan skatīties, gan stāstam. To pagaršot. Jā, kā visur mūsiekās viņi arī redz to, kā kādā labturībā viņš šeit aug. Nu, tā kā labi audzināts kazlēni. Labi audzināts, jā. Ne, man vienmēr šis ir mazliet mulsinājis uz tādām vietām aizbrauc ar bērniem un nu, bērniņi rekrutē tas kazlēniņš, un tad beigās, nu, tad pagaršosim, kā šis kazlēniņš ir nāc pie galda, nekautrējies. Nu, jā, tur ir tās divas lietas, es vienmēr arī stāstot par to, mēs pašā sākumā izstāst, jā, ka tās pamatbiznes mums ir gaļa, un ja mēs ēdam gaļu, tad tā tas notiekās, un te jūs redzat, ka viņi vienkārši to savu dzīvi pavada labos apstākļos. Un, protams, respektē arī cilvēks, kur neēd gaļu, bet, nu, tāpēc, man liekas, ka katram ir sava izvēle, un tā ir jāizdara, un ja mēs viens otram ar to savu izvēli neskrienam virsū, tad tas viss ir, man liekas, pareizi, un, bet kas ir labā lieta to, kas jūs tajā brīdī ēdat, to jūs neredzat. nu, jā. Nē, nu, es tā caur jokiem, bet tas jautājums varbūt bija tāds nopietnis, kā ir nu, ar visiem šiem, tā kā modē visu dzīvnieku tiesības un visu šitie brīvības trausēm un tā tālāk, tie jūs netraucē tur? Jā, ja viņiem grūt aizbūt. Mēs tiešām mums laikam pie mums, mēs tā mūsu nekuriene, kas pirmajā gadā varbūt tās, kad mēs atvērām restorānu, likās varbūt tās tāds mīnus un liekas not. Es arī tur braucu Latvijā, redzu, kaut kādu mižiņu pamestu ceļu lielā maļā stāvu, ja, nu, būtu mēs šeit lielais ceļš, un te, nu, cilvēki brauk. Tagad mēs saprotam, ka ir ļoti labi, ka mēs esam tur, kur mēs esam. Pie mums atbrauc cilvēki tie, kas ir vai nu dzirdējuši kaut ko labu, vai nu painteresējušies, un viņiem ir tas pieņemams, un viņi brauc. Un tas nav tā garām braucot. Un mēs ar kolēģiem esam runājuši tieši, kur ir kaut kādās krotiņa un pašu restorānu kaut kur ceļu malā. Un mums bija jautājums, un kā jūs tiekat, nu, vasarās, nu, cilvēki daudz ar tiem sliktajiem klientiem galā, kur apēt, un negrib maksāt, un tad vēl ir tāds klients, tad par dārgu, tad par augstu, par siltu. Mums, nu, labi, vienreiz gadā varbūt kāds trāpās, ne tā no bulci izkāps, ja, bet patiešām pie mums atbrauc, laikam, cilvēki tie, kas zina, kur viņi brauc, un apmēram nojauš, un tas nav tā garām braucot, un tāpēc mums ir viss, kas atbrauc, vajag pašais cilvēks. Ļoti pareizi tu pateici, ka es savā trakajā gastāvoklī varu ieklīst jebkur. Mm-hmm. Šeit, piemēram, Rīgā vai ka Rīgas tuvumā. Bet, lai aizbraukt pie tevis, principā, tam, nu, tur apkārt nav nekā, būsim godīgi. Tur nav nekā. Tev vienkārši, tu brauc pie Pētera, jā, tu brauc uz pie strausiem tur. Un tu zini, jā, ka tu tur bez maz tu nobriesti jau tam visam. Ka tev būs jāmaksā, lai arī kādu gribētu sakasīties. 20 km apkārt ir lauki, Pēterim noteikti ir kāds medību ierots. Viņš tev trāpīs skrējienā. Tā kā... par nemaksāšanu nav jautājumu vispār. Jā. Labi, Pēter, izstāst par nākotnes kaut kādām iecerēm. Es zinu, ka skatīties kristāla lodēs, tas ir... nu, nav tā kā biznesmeņiem ļoti... Jā, nu, tā kā arī biznesmeņiem viņiem nepatīk šitāda lieta, bet zini kā, ja tu audzēji strauss un ja tu audzēji gaļas kāzas, nu, tad tev nevar nepajautāt šitādi jautājumi. Jā, nu, ir tā, ka mēs šobrīd gribam nostiprināt tās pozīcijas, ka tajā zināšanās un tajā produktivitātē un tās lietas mēs gribam šobrīd noteikti slīpēt, jo mums tas apjoms ir uzgriezies un tādā attīstības posmā paši redzam skrējienā ir kļūdiņas, kas jāpieslīpē un tas noteikti būtu tas, ko šobrīd darīt un tas ir gan visās jomās, gan tajā
saistībā ar dzīvnieku uzturēšanu, gan viņa produktivitāte. Tas nenozīmē uzreiz, ka bieži vien varbūt tās sadzirdēs produktivitāti, ja tad kāds nu, sagrūst ķīmiju iekšā. Nē, tas ir ganām pūka izkopšana. Tas ir ganām pūka izkopšana, lai būtu ražīgāks un viss tādas lietas. Tā ir vienkārši atlase, tā ir barības bāzes sagatavošana. Runājot par restorānu, mēs ļoti aktīvi šobrīd strādājam ar tādu septiņkārt vakariņu piedāvājumu. Un tas arī noteikti ir virziens, kur restorānam strādāt dziļāk, ka vairāk pie mums brauc uz pieteikšanos, ka izbauda vakaru jau prognozēti un tā. Tā kā tas tie noteikti mērķi, ko mēs attīstīsim. Vēl tāds, ko mums arī jautā, par nakšņošanu, tas gan ir tāds tālāks solis, lai varētu palikt, un to mēs arī tad droši vien domāsim vairāk tā porši un gaumīgi, lai tas nav lielē masa vai kaut kāda atpūtas pirts, kur ir notiekās tusiņi, tas vairāk būtu ģimenēm ar bērniem, kur var pavakariņot, palikt šeit, neziet uz dīķi, pamakšķerēt nākošā dienā, atnākt no rīta, palīdzēt sabarot kazas un pabaudīt lauku. Nosacīto mieru, jā. Tu uzbūt kā gandrīz Alpā skalda ainiņu, vai ne? Es jau gribu. Jau tā, nu man gan skaņa laikam no jūsu puses pazūd. Pēdējo lietu, ko es tev gribēju vēl vienkārši pajautāt, ir par gaļas piegādēm. Es saprotu, ka nav tā, ka rīdzinieki ir arī apdalīti. Viņiem ir pieejams strauza gaļa, vai ne? Tikai pastāsti kā? Jā, nu mēs sākām ar tām piegādēm uz restorāniem un ar Covid atnākšanu tad aktivizējam vairāk uz privātiem klientiem. Un jā, mēs esam katru nedēļu Rīgā un tas ir tas, ar ko mēs esam arī forši restorāniem, jo mums ir regulārs piegādes un ja vajag kādu ekstra piegādi, tad arī izdomājam. Un sākotnē tas arī bija tā, ka mēs vedām pa kilogramam gaļu uz Rīgu un varbūt tās likās, ka tas nu, nevis likās, ceļš bija dārgāks nepakā pats kilograms, bet nu, tas servis ir ļoti svarīgi. Un to es tagad tikai arī saprotu, kad mums pašiem ir restorāns un tad, kad vasarā ir ļoti daudz cilvēku un tas skrējums ir liels, mēs labprāt no apkārtējiem ņemtu dažādas lietas. Un mēs ņemam, ja viņš pieved sētā viņas klāt, un ja viņš var kaut cik regulāri viņas pievest, jo fiziski nav laika aizskēt pakaļ. Un tieši tāda pat lieta ir pārējiem restorāniem un arī mūsu klientiem. Tāpēc mums tāds piegādes šobrīd ir reiz nedēļā, ceturtdienās. Mums ir internetveikals strauss.kaza.lv, un tur viss var apskatīt un visu informāciju tā kā saņēmt par to, ko var iegādāties, un, protams, mums var zvanīt un braukt ciemot. Tad Strauss un Kaza kopā, jā? Strauss un Kaza punkts.lv? Jā. Okay. Ļoti interesanti. Labi, es domāju, ka nu, kā cilvēki ieskatīsies, pagaršos, pamēģinās, un šī lieta aizies, jā. Pētera, mēs tev novēlam ne tikai ražīgu tavu sapņu un darbu piepildīšanos, bet arī, lai tev forši Ziemassvētki. Es saprotu, ka jaunais gads restorānā jau ir ciet, vai ne? Tur vairs neko nevar dabūt. Nu, mums ir tā, ka mēs arī tā kā par darbiniekiem, un mums šobrīd ir 30. Mēs taisam tādas vecā gada vakariņas, jā, tās septiņkārt vakariņas, kur būs to šefkovārs noteikti padomājis. Laikam nu, vēl kādas pāris vietiņas varbūt ir, bet man kaut kas jau ir, kamēr mēs te runājam, kaut kas jau ir zvanījis, un 9%, ka ir. Bet tā kā jā, sakojiet līdzi mums Facebookā, mums tagad aktīvi tos jaunumus mēs izvietojam un būs arī jaunajā gadā, un to mēs arī jūtam, ka cilvēki drusti īdiņās ir tikai nocietušies pēc maziem svētkiem sev, kaut vai četratām, nu, cik šobrīd var, bet tas ir tie mazie svētki, mums gribās, un man pašam arī viņi gribās, un kuram viņi negribās, vai ne? Un tā kā tos var uztaisīt, nu, radīt tos svētkus paši, vai atbraucot pie mums, un tā kā tā, laipni aicināt. Un paldies, Pēter, par to, ko tu dari. Čau.
Twitterī, kā jau Twitterī, klausies viena lieta, Twitterī bija vienkārši pilns ar to pirmdienu un dažu sekojošās dienas. Es no tā centīšu šajā reizē izvairīties, bet gluži jau tā. Nu, galīgi izvairīties nesanāks, grozies kā gribi. Sākam, Ramon Petraviča ar Egilu Aplamo un vēl kādiem čuvakiem nopublicējusi bildīte. Pastaiga ar domu biedriem gar prezidenta pils logiem līdz uzvarai. To viņi nopublicēja pirmdienu. Nu, nezinu, uzvarēja viņi. Klausies, zini, kas ir pagājā pārstājis šito vēl bišķi? Labi, labi. Te es arī gribu kaut ko pieminēt. Priecājies. Ramon, bijusī valdības pārstāve, kur, vai ne, ja tu paklausies, ko viņa tajā video arī, viņai bija ne tikai bildīti, viņai bija arī video uzruna. Un viņa tajā video uzrunā teica tādus vārdus, ka politiķi jūs nesaprot. Politiķi nesaprot, kā saka, viņi ir tur aiz tām sienām, aiz tiem mūriem, tajā komfortā, tajās ieslēgtajās gaismās. Viņi nekad nav pie tautas un tā tālāk. Paga. Tu neesi politiķa. Viņai tas neliekas kopā tāpat. Tu nebija ministra. Tāpat kā daudziem. Viņai tas ir tikpat nesavienojami, kā normāli domājušam cilvēkam, kā Petraviča un ministras amats ir nesavienojami. Ja? Tā kā viņai tas man kaut kā, nesaliksies kopā. Man kaut kā dažreiz šķiet, ko tieši tie cilvēki domā? Vai viņi domā, ka... Nē, teiksim tā, es jau par visiem nevaru runāt. Bet vai viņi domā, ka es esmu stulbs? Ka es esmu idiots? Ka es neatceros, ko viņi runāja pirms trim mēnešiem? Ar to vakcinēšanos jau var viņai nesmuk sanāt. Nu, es tieši par to arī runāju. Nu, vai viņi uzskata, ka es esmu idiots, tieši tas pats Gobzems? Ka es neatceros, ko viņš pirms gada runāja? Ka man ir zelta zivtiņas atmiņa tā kā viņai? Es nu, nezinu. Tu principā tagad visu Twitter līniju, kas bija saistībā ar šito dāmu un šito bildīti, kur no, tika nopublicēta, tad visu to jautrību tu arī nu pat nolasīja. Nu, manas 5 kapeikas, es domāju, ka viņai kāds pateica, ka būs atkal kā tajā kailfoto bildēšanās, un tad viņi skriešas aizskrējas. Sniegā. Jā. Labākais iegums to visa tā, kas bija visā šajā te pasākumā pirmdienā, bija tas brasaits ar ļuģimi pikami. Tu nezini, kas tas ir. Tajā brīdī, kad viens džeks meta piku, Aldi viņa tur cits skrēja pakaļ un sākās tā kā kautīgs jājaucās policiju. Un viens džeks paskaidroja tā, ka viņa prasīja, kas te notiek, viņš teica, on brasājot sa ļuģmi pikami. Kādā valodā tas viņš tā kā krieviski gribēja teikt tā kā kas, bet... Nu, a kā ir taisa... pika krieviski? Es nezinu, kā ir pikami. Pikami nu, arī nav. Pikami. No. Saicu ļuģimi pikami. Jā, nu, tā kā... Tas teika cēns. No. Un, ja kas, un es uztaisīju šādu te memi, šitā ir reāli vēsturiski bilde. Tur ir tādi, nu, tie, kas neredz, ir trīs reāli džeki, kas izskatās pēc smaga kaltiņa. Nē, tie ir kaut kādi studenti pagājušā gadsimta pašos sākumos, kur kā reiz pēc pikošanās ir atnākuši nobildēties. Tā kā. Jā. Ok, pie parastā Twitter pelēkā. Guntis Zemītis. Šis Kārlim Streipam ir izdevies. Kārlis Streips ir teicis, Aldis Gobzems izveidojis partiju likums un kārtība. Tikpat labi Tatjana Ždanoka varētu izveidot partiju latviskums un tautiskums, Raivis Dzintars, krieviskums un kazačoks. Ines Liepiņa. Vispār es parasti neesmu tas cilvēks, kurš lielās ar dargām lietām, bet es tikko ieslēdzu elektrisko teikanu. Tas ir tas, par ko es teicu, par šīm elektrības cenām. Jā, Dace Rukšāne. Atceros, ka bērnībā Basteikalnā, Grīziņkalnā un citur veidojas tādas platas, garas, melna, ledus nogāzes, kur bērni gāja šļūkt. Tajā barā bija savi skarbie likumi. Ja nošļūts stāv, ja nešļūts stāvus, bija zemāks. Kāds atceras? Nu, nezinu, mūsdienās tādas vietas vēl ir, vai viss nokaisīts. Uz ko dacēja Jānis Baltiņš atbild, no tiem, kuri brauca stāvus, pašsaprotam iemeslu dēļ, tikai retais kaut ko atceras. Ieva Rācene ir nopublicējusi bildīti, kurā ir Emīla nedarbi no kāda skatāmā servisa, un viņa vaicā, ko mēs vēl nezinām par Emīlu. Iesādās, ka Emīla nedarbi angliskojās kā Naughty Emil. XXX.
XXX Emīls, tas ar to pētījumu slaveno, jā. Vēl foršu tulkojumu bija arī izskanēja Twitterī, ļoti daudz dalījās un priecājās par to, ka Ilģi ir izdevuši jaunu albumu, un angliski tas ir Ilģi Realize New Album with the longest folk song, We Nine Balls, mēs deviņi bāleliņi. Mēs deviņi bāleliņi ir We Nine Balls, jā. Nu, tur apakšā vēl... Mēs deviņas bumbas. un vēl apakšā var redzēt, ka vēl ir kaut kā tajās versijas, ka grupa Algae, ja, ir albumu V9 Balels. Arī neslēdz. Starp citu varētu tad jau uzreiz, tā kā šitajā tā kā melnādainījumi, tas neighborhoodā ir V9 Bros. Queen and Bros. Bros. Algae released new album with longest folk rap song, Queen and Bros. Nine Bros. Kristians Kareļins. Es it kā nopirku dārgu sieru, bet viņš tā smird. Ai. Iegrāvies. Klasis. Tanku interprets viena no redzamākajām ziņām Apollo. Magonē pēc šķiršanās no Žaņa sācis pieciest bijušais mīlnieks. Kas ir tas idiots redaktors, kurš akceptē šādu sūdu informāciju medijos? Un kas ir tas maita sponsors, kas apmaksā šādu lasītāju smadzeņu apmiekšķēšanu? Zini, ļoti bieži ieslēdzot portālus, man rodas līdzīgi jautājumi. Vēl man rodas jautājums, kas ir tas lasa to visu? O jā, šis ir tas, par ko es ar stundām varētu runāt un runāt, ja, par magonis. Es zināju, ka tev patiks šis vēlības tev. Nadīna, kā var uzlikt mudinātāju un vienkārši piecelties bez 26 snūzu nospiešanas reizēm? Kā? Man pat nav... Ar pirmo. Nadīna, ar pirmo. Es jā? Vienmēr, jā, nekāda problēma. Ja man zvan pulkstins, esmu zaldātiņa augšā un eju savās lietās. Nu, es esmu kaut kur starp Nadīnu un tevi, tad kā kurā reizē. Kādreiz man ir sanācis, ka jābūt zaldātiņa augšā neko darīt, bet kādreiz ir, ka 20, tikai 26 reizes un vēl... tikai divi dienā. Laiks bēbim saka, izdomāju sakārtot vīram izkastu. Izkastu pēdiņās, nu, tā kā kaut kādu vīru bardaciņā. Un atradu savu Ziemassvētku dāvanu. Salikumu izkastu atpakaļ, cik precīzi varēja, cerams, nepamanīs. Olds Rosenfelds. Skatos un klausos, ka Rīgā šobrīd pārvietoties var tikai tie, no kuriem birst smiltis. Tvīts no ledus laikmeta Rīgā. Tad, jā, šis ir labs, tā kā vecs cilvēks droši uz priekšu. Nu un vēl uz noslēgumu. Artis Āre saka, stāpuļu krustojumā pie sarkanā un ar domīgu skatienu tālumā laiza rokā esošo ledus gabalu. Ak, jaunības bezrūpība, covids, elektrības cena, klimata krīze, slurp, augsts ledus gabals. Uz ko Aigi piebalso. Pagājušajā ziemē redzēja divas meitenes, kas ēda ar Nutella apsmērētu sniegu klijānu ielas malā. Vismaz es ceru, ka tā bija Nutella. Un kefirs zvaigznes romantika saka, nav tik trāki pieaugušo pasaulē bieži nākās sūkāt ledu. Nu tā, lasies, skaties, klausies, es esmu visas trīs lietas darījis. Man vēl joprojām nav īsti skaidrs, vai, teiksim, koncertu filmas vai filmas par mūziķiem skaitās tā kā klausām vielu vai skatām vielu. Nu, skatām vielu. Taisnība, jo kaut kur pa vidu tam visam ir. Sākam ar tevi. Jā, Latvijas Netflix skatītājiem noteikti šī filma nav nekas nepazīstams, jo... Vismaz, kad pēdējo reizi ielaukojos Netflixā, viņi joprojām bija top pirmajā vietā. Sandras Bullocks jaunā filma, kuras ar citu diezgan ilgi tika reklamēta, ja es pareizi saprotu un atceros, tad apmēram, ka gandrīz kāds 3 mēnešus pirms šīs filmas iznākšanas jau Netflixā bija ievietots kaceklis, treileris. Neko nespoilošu, tie, kas vēl nav redzējuši, ir dažādas atsauksmes. No man apkārtējiem cilvēkiem ir daži teikuši, ka pēdējais sūds, daži teikuši ir, ka ļoti dziļa filma. Man liekas tā kā tu Eglī teici kaut kas starp sūds un ļoti dziļa, nu tāda kaut kas pa vidu. Bullocks tēlojums, protams, neapstrīdami ļoti labs. Scenārijs varētu būt tas, ko cilvēki varbūt neuzķēra un nesaprāt. Ok, zini, kāpēc es neesmu noskatījies šo te Unforgivable? Tāpēc, ka pirmais, ko es izlasīju recenzijā par šo filmu, bija tā. Bullocka ļoti grib Oskaru. Nu, jā, viņi arī varbūt dabūs. Viņi pat īstenībā varbūt arī dabūs. Jo tiešām viņas
viņas tur tā esamība tajā filmā, ja tur būtu jebkāda cita aktrise tajā vietā, nu tur tas pasākums būtu garām. Ok. Nu, tad tavs verdikts ir vērts vai nav vērts? Es vēl neesmu noskaties, man ir viša listē. Noskaties, jā. Labi, paklausīšu. Oh, es mazliet par lietām, kuras nav vērts skatīties. Es ļoti gaidīju Blade Runner. Es ļoti gaidīju Blade Runner visum, jo Blade Runner divas filmas ir vienkārši wow. Tu zini, par ko es runāju, par Ridley Scott, par Daniel Villeneuve. Un visi gaidīja, ka nu, šajā visumā, protams, varētu būt vēl visādi piedzīvojumi, visādas lietas. Un Black Lotus tika reklamēts, ka nu tikai būs baigā štēli. Nē, mīļie, Blade Runner tādas sūdi nav pelnījis. Izskatās lēti, izskatās pēc 90. Gada pirmās puses videospēles, ir grafiks, ir sižeta ziņā. Nu, kāds, cik smalki izstrādāts ir Blade Runner visums, šitas vienkārši visu nograuj, fuj, pē, kaka. Šis ir kā 11 mājās 3. Vai pat 33. Noteikti nav vērts. Blade Runner nebija pelnījis tādu mēslu savā visumā. Eiforija. Nu, nē, Eiforija seriāls kā tāds man ļoti patika. Tu esi redzējis? Nē, es nezinu. Nē, par ko tur ir pastāstīt dažos vārdos? Tas ir mileniāļiem. Tas ir kamēr visu pasauli ierēc par mileniāļiem, kur neko nezinu, kur tikai māk sev pieprasīt. Tikmēr HBO, protams, uzņēma par viņiem seriālu. Tur ir narkotikas, tur ir seks, tur ir vardarbība, tur ir izspiešanas, tur ir, nu, var sakot, mileniāļi tādas problēmas. Un tas tā parādīts ir ļoti skarbi. Nacionālā apvienībā ģimenei, šo neskatīties. Viņi tas ļoti patiks. Būs tūlīt ārā būs otra sezona. Ir forši, ir nopietni. Nu, stāsts notiek kur? Ņujorka? Amerika kaut kas atkal Amerikā, protams, notiek. Kur citur varētu notikt? HBO seriāli var notikt arī proņu spēles notikt. Nu, nē, bet ne par to ir vilšanās. Seriāls ir viss okay, otra sezona būs ārās. Šis pirmā sezona pirms, nezinu, vairākiem gadiem iznāca. Bet tā vilšanās ir, ka tagad tik izziņots, ka ir divas papildu sērijas pie pirmās sezonas. Nu, davai, nu kas tikai tur būs? Un tur ir tā, ka divas galvenās varonas visu laiku runājās pirmajā sērijā. Viena galvenā varona stāsta, kāpēc viņi šķīrās no tās otras un otrās sezonas, otrā tajā sērijā, otrs tās savam psihiatram. Nu, pirmā stāstīja tur kafēnīcā savu dīleru aprunās, ne, pat ne dīleru, nu tā. Atsakot, jā, nu, ja gribas pašukieties, ko jaunieši mūsdienās dara, jā, ja gribas sajusties, nezinu, no tiem večiem, kas saka, ak, dieni, kad mēs augam, tā negāja, šī ir īstā štēlko paskatīties. Tās maz neliksies. Invāzija. Vai iebrukums, vai invāzija pirmā sezona ir galā. Nu, es šogad baigi maz fantastikai pieķēros, bet es teikšu, ka viena no tādām saprātīgākajām. Man patīk, ka tas scenārijs ir ļoti tuvu reālajam, kā tas varētu notikt. Šīs bailes, vispār cilvēcīgās kaut kādas apņēmas, ir vairākas dažādas notikuma vietas. Amerika, kaut kur Afganistāna, Londona, ja? Tur tādu mazo cilvēku tādu sapratni par to, kas notiek apkārt, ka kaut kas liels notiek planētai, kāds ir uzbrucis. Nu, kā tas beidzās? Tas beidzās ar atvērtām open ending, kā saka, jā, un es domāju, otra sezona laika jautājums. Un nedēļas prieks, ļoti iesaku, Yellow Jackets. Es jau pieminēju, ka kādā sakarā pagājušajā reizē. 96. Gads, lidmašīna pilna ar meitenēm, meitenes ir futbolistes, un viņi javērē kalnos, un viņas 19 mēnešus tur cīnās par izdzīvošanu, sadalās grupās, sākās liela jautrība, mūsdienās dzīves ir vairs tikai četras, un mūsdienās arī sāk peldēt ārā kaut kas no tā viedas. Divas paralēlas laika līnijas, gan tā meža izdzīvošana, gan tā vardarbība, gan visas tās attiecības, gan mūsdienās kaut kādas detektīva līnijas. Lielisks aktieris sastāvs, starp citu, tur ir vērts uzmanību pievērst. Un jā, un es tev varu pateikt, tur ir tā L. Parnell jaunā uzlecošā zvaigzne, tā milzīgajā acī, tur tā pa visu ekrātā. Un tur vēl ir šitā... Juliette Luisa, tur vēl ir Kristian Ričī. Nu, tā kā tur ir diezgan spilgts aktrišu sastāvs, ir vērts. Super. Ok, klausām vielu. Kā jau teicu, man ir baigi grūti tagad saprast, kas ir klausāmāks. Skatām vielu, nu, tad mīlestības dārs ir aizaudzis filma. Nu, kā filma, tas ir, apmēram, nepilna pusstunda garš tāds dokumentāla filma par Kristapa Vanadziņa džeza trio
plates ierakstīšana, dzīvais koncerts, koncerts pandēmijas apstākļos, koncerts notika gan Liepājā, gan Ventspilī, par visu to ierakstu tehniku, par visu to, kā tas tika ierakstīts, gluži kā pirms 50 gadiem. Nu, tā kā, jā, nu, tas ir Jersika rekords piedāvā, tas ir Mareks Amerikas, es ceru, Mareks kādreiz būs brīvāks brīdis, mēs viņus sarunu pie mums dabūsim. Tā kā iesaku noskatīties, augstoj tiks džess, mūsu pašu. Made in Latvija ir vērts nozveltīt nepilnu pusstundu, lai noskatītos YouTube'ā, pavisam brīvi pieejams, neliela reklāma, man liekas, pēc dažām dienām ir nākamā filma no šīta cikla ārā, tā kā to arī nepalaidiet garām, bet par to mēs parunāsim pēc tam Latvijas televīzijā pirmizrāde būs. Ok, klausām. Mans piegājums, jā, es mazliet esmu paklausījies podcastus, jā, es šim jau biju pievērts sakrāku uzmanību, jo principā tajā ir brīdī, kad iznāca pirmā daļa, varētu to tā nosaukt, kuras autori ir Mārta Herce, Miers ar tevi, un tagad ir iznākusi Justīnas Savīts, kas doktors vajadzēs noģērbties. Šie ir, es viņus varbūt nesauktu klasiskā izpratnē par podcastiem, jo viņi vairāk vai mazāk ir tādi kā dokumentālie stāsti, un nu, viņi tā kā īsti, nu tā kā podcasts varbūt nu, tikai tāpēc, ka tas ir tagad tāds populārs formāts, tad viņam ir iedots tāds nosaukums un tā, bet pēc būtības šī ir tāda vienā reizē noklausāmi gabali, kur patiešām es arī ieteiktu vērtīgas tēmas ir cilātas. Pirmajā daļā, ko es jau pieminēju Mirs ar tevi, ir stāsts par gejiem un lesbietēm, kuras ir un arī transpersonām, kuras tā kā nu tā kā grib būt baznīcā, bet savukārt tā baznīca īsti negrib viņus un tad kādas ir šīs attiecības. Un tur ir ļoti labs foršs stāsts, tiešām ar ļoti tādiem labiem portretējumiem un Mārta izdarījusi ir super darbu, tiešām ļoti labi. Es domāju, Mārta mums ar kādreiz vajadzētu uzaicināt, parunāties, es domāju, būtu ļoti interesanti. Un šī otra, es domāju, es viņu pagaidām tā kā nekomentējuši vairāk, viņi ir pilnīgi jauna, tiem, es domāju, tagad jau arī panorāmā tur ir sižeti un tā tālāk. Drukātajā presē arī, jā. Jā, pēkšņi ir pacēlies dienas kārtībā šis jautājums par ārstu, kurš īsti tā kā nav ārsts, kurš tomēr beigās izrādās, ka viņam nav pat certifikāta, bet izrādās, nu, tur tā kā imunologs, kurš praktizē visādas ginekoloģiskas manipulācijas. Saka, manipulācijas un prakses, bet patiesībā kā saka, ir vienkārši kāds izvirts perverts. Jā. Nu, lūk, un šīs cietušās sievietes ir sākušas nu, pacelt balsī, tādā ziņā, ka ir vērsušās tiesības sargājušās iestādēs, par to ir arī stāsts, un sākušas runāt. Un man liekas, tas ir ļoti labi, jo man ir tāds sajūta, ka šis nav vienīgais tāds gadījums, šis varētu nebūt vienīgais gadījums. Es nezinu tieši Latvijas situāciju, bet bieži vien ir tā, ka mēs atklājam, ka ir kaut kādas industrijas, kurās šādas lietas notiek, kur var viegli, kā saka, visādi perverti, kā saka, tikt pie savu vajadzību, pie savu vēlmju apmierināšanas šādā veidā. Tā kā, jā, ir vērts turēt acis vaļā un pačekot līdz, kas vēl, kādas vēl sērijas nāks no dokumentāra jārādas ir sadarbībā ar Latvijas radio. Tā kā, jā, pievērsiet uzmanību. Satori, es arī šo klausos. Jā, nu, kas tev jā. Interesants liekas no Satori? Principā es Satori arī lasu, tāpēc, ka es kaut kādā brīdī vairs nepirku Rīgas laiku, bet es labušos, es papirku arī Rīgas laiku. Jā. Es lasu The New York Review of Books, jā. Nu, ne? Nu. Tad vajag lelelē. Jā, pamērījās vai ne ar kaut ko. Jā. Labi, Satori, es piesaku šo, tāpēc, ka es viņu paklausījos, tieši tur ir tāda viena, kā tu varētu nosaukt, sadaļa, jo Satori podcast īstenībā līdzīgi kā diena pēc publicē stāstus par dažādām tēmām, un viena no tām tēmām ir Latvijas mediju arheoloģija.
Latvijas mediju arheoloģija, kur vada žurnāliste un redaktore Rita Ruduša. Un viņa ir, šobrīd ir iznākuši trīs sērijas, kurās piedalās Nelija Ločmēla no žurnāla ir Sarmīta Ēlēte, bijusi laikraksta Diena galvenā redaktore un arī mana priekšniece. Un Daiga Pitiniece no Kuldīgas, no laikraksta Kurzemnieks. Un es teikšu tā, es paklausījos visu trīs sarunas un man likās ļoti interesanti. Daiga, piemēram, pēdējā sērijā runāja par vispār par vietējās preses tādām izdzīvošanas iespējām un tādu biznesa modeli. Un jāsaka, ka man kaut kā likās, ka līdz šim brīdim būs pasaulē, mēs būsim nākuši klajā ar kaut ko, kas būs tāds, kā es to varētu nosaukt, tāds labs, klasisks biznesa modelis vietējiem mēdījiem, piemēram, tādam vietējiem laikrakstam. Mm-hmm. Bet klausoties Daigā, es joprojām tā kā sapratu, ka tas brīdis nav pienācis, ka joprojām tas ir tāds biznes, kas vairāk ir tā kā hobijs, tā kā misija, tā kā... Nu, hobijs tas nav, tā drīzāk ir misija, tā vairāk ir misija, jā, un ka tie ir kaut kādi cilvēki, kas tiešām tā kā ar mugurām saspiedušies kopā, visi uztais ar mazu aplīti, un tad tā, nu, izdzīvosim, jā, jo no visām pusēm tur ir tie, kas ir neapmierinātie kaimiņi, kas lamā par to, ka ir kaut kāds raksts slikts uzrakstīts vai pēkšņi domē nepatīk tas, ka tu par viņiem kaut ko esi uztaisījis vai kāds vietējais pagasts vecs nav laimīgs par to, un tu esi visu laiku tādās krustugunīs, un tu esi tādā visu laiku izvairies no tādām liesmām. Redz, nacionālā žurnālistikā tas ir vienkāršāk, bet nu, laukos tas ir grūtāk un sarežģītāk. Un jā, nu, tur es varētu vēl interesanti visu kaut ko pastāstīt, ko viņa teica, bet es domāju, interesantāk, kā es to pastāstīšu, ir noklausīties, jā, tā kā šīs sarunas foršas. Jā, piekrītu. Ok, es pirmdienā gan skatījos, gan klausījos, tad, ka man apnika tas, kā tu saki, koncerts pie prezidenta pils, pie Rīgas pils, es pārsliecos uz citu koncertu, uz Jēdzīgu koncertu, kurš Dejs Gans un Soul Savers atrādīja savu jaunu albumu, protams, arī vēl lietas no iepriekšējiem albumiem un arī no Viga Mātas grupas divas dziesmas nodziedāja. Koncerts, kā teicu, pieaugušiem cilvēkiem, nopietns, blues, gospelis, kā pats Dejs teica par šo albumu, ka tas ir tas, kam viņš ir savā dzīvē gājis daudzreiz cauri, bet ļāvis šo stāstu izstāstīt citiem un aizdevis savu balsi un savu emo, savu nervu principā aizdevis. Nu, tā kā tā. Bija forši, jā, man patīk, bija tāds ļoti domīgs, man šķiet, ka viņi vēl joprojām var tagad skatīties, tā kā pilnīgi brīvi, legāli pieejams, jā. Nu, un kaut kā, es saprotu, ka es tūlīt izklausīšos pēc baigi smagā fanboja, bet skaties, kas notiek burtiski pēc šī koncerta nākamajā dienā, viņa mājas grupa, dzimtās grupas DM, izziņo, ka viņu jaunā filma ir pieejama arī, nu, teiksim, skatāma internetu vietnās. Nu, kā tas ir, tu nopērci pa 15 eiro tur uz 48 stundām, un tad tu var skatīties filmu, vai ne? Nu, viņa leģendārā koncerta filma 101 ir atjaunotā versijā, 4K, nepagāja 30 un vairāk gadi, fanu lūdzu, vai tiešām nav. Un tu zini, es arī šo filmu tagad skatījos gluži kā pirmo reizi un klausījos. Te, nu, klausījos uz to galvas, zini, kas tur ir, bet tas, es visu laiku biju redzējis VHS kvalitātē un, līdz, protams, ka līdz padomju Latvijā tajā laikā tu savā kādā kvalitātē tas attāds. Tagad tu skaties, tāds tas cilvēks izskatās, tādā krāsā viņam ir mati un kreklis. Ja, tā kā, jā, ir slavenais 101 vai 101 DM koncerts ir 4K versijā pieejams, nu, savējie sapratīs. Nu, un uz karstām bēdām tad viena no grāmatām, ko es turpinu lasīt, ir šī cilvēka biogrāfija. Tā kā, jā, Trevor Baker. Mēs tev noteikti nesaucam par fanboy. Nē. Tā nav fanboy definīcija. Tā nav fanboy definīcija, un tas nav tā kā... Kā var tā taimingā sakrist īstenībā? Par to koncertu es uzzināju tad, kad nopublicēju Twitterī viņu, tur tas konts un par to filmu es zināju, ka iznācu, bet es nepievies uzmanību, ne es to Blu-ray pirkšu, ne man viņu baigi vajag, ne man viņu kur atskiņot, nu, gan jau kaut kā. Nu, lūk tā, bet to grāmatu es iesācu lasīt jau kādu laiku atpakaļ un... Nē, un kā no parasta huligānu var kļūt par rokzvaigzni, ko tas nes līdz tev cilvēkam emocionāli un tā tālāk, jo, nu,
Šis čeks ir rockstars, grozies kā grib, viņš ir visam izdās cauri un teica, tas varbūt ne tik daudz viņa, bet līdz cilvēku skatījums uz viņu kā personību, kā to, kā viņš ir veidojies. Un, nu, ir interesanti, ja tu zini, ka vēl divas minūtes ir bijis klīniskā nāve, ka ir Mendeļejeva tabula visādos veidos uzņemt un izlaist ārā un skaties vēl, kuram... Starp citu tāds spieklīgs, nu kāds spieklīgs fakts, Entons Korbins 90. Gada otrajā pusē filmē šai grupai video ar domu, šis būs kā atvads veiciens Deivam, diez vai viņš sagaidīs gada beigas, tā kā... Ak, Dievs! Nu jā, nopietni, ir viens tāds klips, kas ir baigās atsaucis uz iepriekšējiem darbiem, uz tiem tēliem, uz to simbolismu, kas... Atrāds, visi jau noraka viņu. Jā, tā arī bija reāli. Pateicu Džeks visu, un viņš jau vairs nav. Nu, tur viss. Nu, tā, bet redz, izklūlās un skaties. Dzied vēl pirmdienas vakarā laivā dziedāja, tā ka maz neliekās no Vācijas. Tā kā, jā. Nu, labi, tāds es galīgi ne fanbojs. Labi, tavs uznāciens. Šī grāmata, tas gan ir tagad par lasīšanu, jā, grāmata, kurā, kur ir sarakstījis Chris Voss. Es to līdzautoru neesmu izpētījis, kas viņš vai viņi tādi ir, bet Chris Voss ir, ir viens no FBI visu laiku slavenākajiem sarunvežiem. Proti tajos brīžos, kad ir ķilnieka krīze, tad viņš tiek sūtīts un viņš runājās ar tiem, nu, ar tiem kas, tur, nu, kas tur, kā saka, tur ķīlā, tos cilvēkus tur hostidžā. Nu, un tad... viņš šeit ir aprakstījis un tā grāmata vairāk ir tādiem viņa ir tāda mazliet biznesa piegājienu un pat jau pats nosaukums pats par sevi jau liecina par to, ka kā ieņem tādu taktiku, ka ja kas, ko tu biznesā runā, vai teiksim dzīvē, ja tev tas ir būtiski, tu ved pārunas vai tu runā tā, ka it kā tava dzīve no tā būtu atkarīga. No, tad ļoti, ļoti augstas likmes. Un tā kā man tīri profesionāli dzīvē nāk saskarties ar ļoti nu, tādu augstu likmu situācijām, nu ne mani, bet maniem klientiem, tad, protams, ka katrs šāda te... Es jau šo grāmatu biju jau agrāk lasījis, šoreiz tā kā ņēmu un pārlasīju, un tiešām visi tie soļi, tiem, kam interesē, kā... nu, būtībā, kā manipulēt ar otru cilvēku sarunas laikā, šī ir ļoti tāda vērtīga literatūra, ja? Tātad, proti, viss tas spoguļošanas, ko mēs darām, ja, kā mēs otru cilvēku tur, kā saka, un kā mēs varam izvilināt šīs piekrišanas un tā, ka viņš nonāk pretrunās un viņš sāk pats sev apšaubīt un šādi. Un, nu, tādā ziņā tiem, kas vēlas šo izmantot biznesā, es ieteiktu, šī ir ļoti laba grāmata. Ļoti laba un vērtīga. Viena no vērtīgākajiem, ko es lasīju pēdējā laikā. Nu tad jāsaka, ka vēl tie, kas nav paspējuši mums uzrakstīt savu četrindi vai arī garāku dzejolīti, mēs tad tā skatāmies, ka mums ienāk arī pēc apjoma garāki, ne tikai četrindas. Poēmas, jā. Jā, nu, nepārāk gari nelasiet, mums vienkārši tā kā pārāk daudz nepatīk lasīt, bet, nu, bet tās, kas ienāk, es varu teikt tā, godīgi teikšu, reāli talantīgi dzejnieki un dzejnieces jūs esat. Tiešām man liels prieks, mēs to visu lasam, smējamies un priecājamies. Nākamajā raidījumā mēs, kā saka, izvēlēsim uzvarētāju, kurš vai kura dosies uz Norniekiem, ciemos pie Pētera, ciemos pie Strausiem un Kazām, un cerams arī nobaudīs ļoti garšīgi maltīti, atpūtīsies, uzņems dabas spēku, Kurzemes, kā šo te stipro... Nekurienē. Ja, nekurienē, smelsies pie zemes, pie kokiem šo dabas enerģiju, un 2022. Gadam šis viss noderēs. Tā kā jā. Kopā ar dienu pēc un šovu astoņos. Ja? Labi, tev ir vēl kaut kas, ko piebilst? Pazud skaņu. Pazud skaņu.